Cesvaines pili, vienā no visizcilākajiem 19. Gadsimta valsts arhitektūras pieminekļiem, nepārtraukti norit atjaunošanas darbi. Ne tikai labojot 2002. Gada postošā ugunsgrēka radītās sekas, bet arī veicot vērienīgus restaurācijas darbus. Šobrīd pilī darbojas Latvijā labākie restaurātori. Dosimies iekšā, lai paskatītos, kā viņiem veicas. Šobrīd man blakus stāv Latvijā viens no vadošajiem un labākajiem restaurātoriem Gunārs Grīnfelds. Sakiet, lūdzu, kādi darbi šobrīd norit Cesvaines pilī? Šobrīd divi darbi notiek Cesvaines pilī. Viens ir aiz mums redzamais kamīns, kamīna restaurācija, un otrs blakus balles zālē griestu glābšanas un nostiprināšanas darbi. Katru gadu Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde atver glābšanas programmu tieši šādiem glābšanas darbiem finansējumu piesaistē. Un mēs arī katru gadu cenšamies šo izmantot un saņemam arī atbalstu. Arī šogad ir iesniegtais projekts atbalstīts. Šogad tas tieši ir par balles zāles glābšanu. Un mēs esam ļoti steidzīgi, esam sakārtojuši visu dokumentāciju, saņēmuši atļaujas un uzsākuši glābšanas darbus. Otrais projekts, kurš notiek mūziķu telpā, tas jau ir sestais projekts pēc kārtas, kurš šī telpā vispār notiek atbalstītais projekts, viena kārta no kamīna restaurācijas, kur arī šobrīd notiek darbi un ar to cerību, mēs ejam patiešām ar lielu cerību un mērtiecīgi, ka šī būs pirmā telpa, kura Cesvaines pilī iegūs savu sākotnējo veidolu, kā tas bija pirms gadiem simts. Kā stāsta restaurātori, līdztekus plānotajam darba procesā nākas saskarties arī ar dažāda veida problēmām. Vislielākā problēma ir tas ugunsgrēka sekas. Un tāpat nekvalitatīva arī varbūt iepriekšo 80. Gadu restaurācija, kur bija pārklāts ar tādu ļoti biezu augstu pernicu slāni, kurš bija jādabū nost. Un ugunsgrēka sekas ir vēl joprojām jūtams, jo tie sāļi, kas ir mūrī, saglabājušies pēc ūdens izmantošanas ugunsgrēka dzēšanā, tie dara savu darbu, pagājuši, es nezinu, cik gadi daudz, bet tomēr viņi to bojā to apmetumu vēl joprojām, un ar to tas ir viss sarežģītākais darbs, cīnīties ar šiem sāļiem. Pagrūti, jo rokas uz augšu, galva apakaļ, bet tā kā tas ir ierasts jau Rundalē vairākus gadu, desmitus jāsaka, piegrieztiem. Tad liekas tā ir ikdiena. Kā uzsver meistari, lai arī paveikts jau daudz, priekšā vēl virkne sagatavošanās darbu nākamajam restaurācijas setupam. Nostiprināt visu ēdojumus un attīrīt visu četru stūrus, tad ar caurspīdīgu papīru noņemt kopijas noglēst normiem, kas ir uz sienas, jo visa augšdaļa ir sasaļojusies no mitruma. Tāpēc jānoņem kopijas, jo visticamāk liela daļa aizies bojā, lai pēc tam var rekonstruēt. Pamazām viss lēnām birst nost, atdalās pat detaļas lielākas, eņģelim roka, kāja jau ir zudusi, un arī krāsas slānis lēnām birst nost. Tas būtu mūsu uzdevums šobrīd to visu nostiprināt un saglābt. Šīs trīs telpas, pieņemamā telpa, balles zāle un mūziķa telpa, viņas ir visi ļoti savā starpā saistītas, un telpa visam atver veselu īpašu mākslas galeriju ar savu īpašo stāstu, kurš varbūt nav tā kā citās pilīs. Jā, tā kā mēs noteikti pie šī nākotnē neatlaidīgi, mērtiecīgi strādāsim, lai saglābtu visu tā, ka tas ir bijis, un atjaunot tā, ka tas ir bijis sākotnējā veidolā. Būtiski, ka vērienīgie restaurācijas darbi, kas šobrīd tiek veikti ar Valsts kultūra kapitāla fonda un Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldes atbalstu, jau vairāku gadu garumā ir paši cesvainiešu, galvenokārt Pils muzeja vadītājs Daigas Matrozes, sirdsdarbs un iniciatīva. Ramona Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.